Ir visiem tā versija, TV, un šodien būs jauns video. Kaut kas līdzīgs logam, kaut kas līdzīgs, es nezinu kam. Mēs iesim šodien ar Aivariņu uz Maksim, un jā, un mēs testēsim, vai talsos var paēst pa... Vai talsos var paēst pa 50 centiem. Jā, un karoč, skatāties! Tātad, vai kur ir visas lietas, ko esam nopirkuši šajā maisiņā? Jep. Es tev pateikšu, kurš kartas maksā. Tieņš! 12 centi. Daltons. 16 centi. Saldējums. 12 centi. Es pat nezināju, cik, ka tik plēs maksā. Šis ir 22 centi. Jep, uz atlaidi. Šis! Kaut kā 12 centi, lai gal... Nu jā, nu pa 2 centiem nost, bet nu tas tā, nu tas jau nav. Oreku arī uzņemīt. Šis arī 16 un, protams, šis 12. Un padomājiet, nu jā, cilvēki, mēs tik daudz varam paēst par šo visu. Jā, šitie 50 centi un atskatiesties, kas tā, mums ir. Tā, kas tad viņam ir? Viņam ir banāns, viņam ir sieriņš, viņam ir rotons un saldējums. Viņš vairāk nekā es nopirku. Nu jā, bet... Es pirku dārgāk batonī. Tā, 22 centi, 16 un 12, un šis ir tas, ko es nopirku. Jep. Un man tieši 50 centi par šo sanāk. Jep. Viņam bišķi, ko būtu vairāk. Nu jā, bet tas jau vienalga. Labi, ir tad jā. Tiekamies pie... Mēs uzvārīsim par Roltons. Jā, un tiekamies pie nākamās daļas. Davai. Mājās mums roltoni ir gatavi, gatavi un mēs tagad viņu testēsim. Šis mums abiem ir vienādi, mēs abi divi nopirkām roltoni, tas ir diezgan loģiski. Tas pats lātākais bija. Tas ir, jā, tas ir diezgan loģiski. Nu tā, pirmais ir roltoni. Jānogaršo, kādi mums ir roltoni sanākuši. Vispār, priekš 16 centiem šis roltons ir diezgan garšīgs. Nu, cik ja tā padomā, tie ir 16 centi. Nu, šajās roltons, tas ir riktīgi garšīgi. Par to, ka viņš maksā 16 centus, es došu kādu 9. Viņš ir riktīgi garšīgs, vienkārši tāpēc. Cik tu dot? Man sāk vēl iegaršoties, nu? 8,5. Es kaut kur 9. Nu jau, šie tiešām ir garšīgi. Es turpināšu ēst un pēc tam, neviem, pie nākamā. Jā. Tātad saldie ēdieni. Mums ir uzlikti. Un varam sākt nogaršot. Jā, it looks pretty. Ok, tagad it kā ir pabeigts. Reku diezgan pakus saldējumu. Jā, bet izskatās diezgan daudz priekš 50 centu saldējumu. Nu, nē, tad... 12 viņš maksā. Saldējums maksā 12 centi. Un izskatās priekš diezgan garšīgi. Viņš bija banāni visos saldējumus. Ok, šis ir ļoti garšīgs. Šī mēs zodu 9. Šis man točiņu garšo. Pagaršam. Viņš garšo pēc kā? 9. Jā, tiešām 9. Tas arī būs viss šim video. Mēs apēdīsim mūsu roltonu. Jā, mēs apēdīsim vēl pēc tam visu. Un jā, šis būs viss šim video. Spied like, abonē mūsu kanālus. Gan jau, ka links būs aprakstā. Ja ne, tad es būšu aizmirst to izdarīt, bet vienalga. Es to nosatīšu. Spied like, abonē mūsu kanālus un...